Re! Viss ēters ir te! Pārmaiņas Latvijas mediju vidē. Latvijas avīzes portāls LALV turpmāk piederēs Rīga TV 24 īpašniekiem. Portālā būs skatāmi gan Rīga TV 24 raidījumi, gan Latvijas avīzes materiāli. Abu mediju vadītāji vairās teikt, ka televīzijas kanāls portālu nopircis. Tā vietā uzsverot, ka panākt vienošanās par sadarbību. Latvijas avīzes izdevēja akciju sabiedrības Latvijas mediju valdes priekšsēdētājs Guntars Kļavinskis atzīst, ka jau pirms darījuma portāls piedzīvoja štatu samazināšanu. Savukārt lēmums par sadarbību ar Rīga TV 24 pieņemts ārkārtējā situācijas laikā. Televīzijas kanāla raidījumi jau tagad ir redzami internetā, taču ar portālu LALV Rīga TV 24 vēlas vairāk pielāgoties digitālajai videi. Šis noteikti ir solis, kā izplasties, jo šī mājaslapa bija vairāk kā players, nu kā video portāls. Mēs tomēr redzam to, ka mūsdienu skatītājiem ir ļoti svarīga arī redakcionālā redakcija klāt, kas ir apraksti un raksti un dažādas papildinājumas, un tur tā sinerģija būs ar portālu un video saturu. Mūsuprāt, patērētājiem tas dos tikai pievienoto vērtību, jo no arvien lielāku īpatsvaru dažādos portālos, ne tikai mūsējos, spēlē video saturs. Mums ir liela pieredze drukātajos mēdījos, bet savukārt mums pietrūkst šīs te kompetences video satura veidošanā. Rīga TV 24 pastarpināti piedara Klāvam Kalniņam un Rudolfam Ēķim, kura kompānija kļuvusi par portālu LALV īpašnieku. Latvijas avīzes izdevēja uzsver, ka sadarbība ar Rīga TV 24 laikrakstu nekādā veidā neietekmēs.